Re, viss ēters ir te! Septembris jau pusē un līdzās skolas gaitām daudz bērnu un jaunieši sākuši sporta treniņus ārpus mācību iestādēm. Sporta medicīnas ārsti ceļ trauksmi, jo šogad divkāršojies sirds slimību skaits bērniem un augušas sūdzības par pārslodzi. Viens no iemesliem ir roba likumos, kas ar bērniem dažādos sporta veidos un nodarbībās ļauj strādāt treneriem ar zemākās kvalifikācijas certifikātu. Un tas rada risku, ka bērniem tiek uzliktas neatbilstīgas sporta slodzes, kas nākotnē var ietekmēt mazo sportistu veselību. Lai strādātu par treneri ārpus stundu sporta treniņos, iespējams iegūt kādu no trim sporta speciālista certifikātiem. A un B kategorijas certifikāti iegūšanai nepieciešama augstākā pedagoģiskā izglītība sportā. Savukārt C kategorijas sporta speciālista certifikātu piešķir noklausoties vien 320 stundu ātros treneru kursus par dažādiem sporta jautājumiem un jānokārto certifikācijas eksāmens. Vien pusgads un treneris gatavs strādāt ar bērniem. Šobrīd Latvijā ir tāda sistēma, ka piekļuve pie bērnu treniņiem ir pat treneriem, kuri pēc profesijas klasifikātora nemaz neatbilst treneru profesijai. Iesniedzot šo treneru certifikātu, viņi var saņemt pedagoga privātu praksi certifikātu, viņi var saņemt domas licenci, kas attiecīgi neierobežo vecumu posmu. Un te mēs runājam par iespējamo vidusskolnieku, kurš ir tikko pabeidz 12. Klasi, pusgadu ir izmācījies treneru kursos, un viņam ir atvērtas rokas vadīt maziem bērniem nodarbības, un tas ir satraucoši. Jaunie treneri nereti nosaka neatbilstošas fiziskās slodzes bērniem ārpus stundu sporta treniņos, kas atsaucas uz viņu veselību. Ilgtermiņā šīs sekas ir neaptveramas. Tā ir ietekme gan uz organismu funkcionālajām sistēmām, uz bērnu pilnvērtīgu attīstību, ne tikai fizioloģiski, fiziski, bet arī psiholoģiski. Pārslodze pārtrenēšanās, kas attiecīgi rada vēl papildus sekas. Izglītības kvalitātes valsts dienests veic sporta treneru uzraudzību. Kā atklāja dienests, tad jautājums par treneru kvalifikāciju ir aktuāls. Pie tam gadā tiek saņemti vismaz 6 ziņojumi par treneru kvalifikācijas certifikāta neesamību kā tādu. Tikmēr atteikties no C kategorijas treneriem dienests pagaidām nav plānojis. Ja problēmu aktualizēs, varēs domāt par izmaiņām likumos. Nu šobrīd šīs prasības ir šādas, vai viņas būtu nepieciešams paaugstināt, nu, ja komunikācijā ar sporta nozares speciālistiem nu, tas tiek aktualizēts, tad noteikti ir iespējams pārskatīt viņas. Kamēr problēma no dienesta vēl tiek apzināta, sporta ārsti norāda, ka bērnu veselības rādītāji krītas un palielinās arī bērnu sirds slimību skaits un pārslodzes sportā. Ir treneri, kas ļoti strikti ņem vērā mūsu ieteikumus, ir treneri, kas netik ļoti uz to tā kā, balstās, ko mēs esam ieteikuši. Es domāju, ka tā ir daudzpusīga, ka tas nav, kad viens cilvēks ir par to atbildīgs, bet katram tā savu daļiņu atbildības noteikti, ka ir. Mediķi aicina veikt bērnu veselības profilaktiskās pārbaudes nevien no 10 gadu vecuma reizi gadā, ko apmaksā valsts, bet daudz ātrāk, lai zinātu, kādu slodzi sportā drīkst bērnam likt. Diana Boltiņa, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.